Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlī 23. Nodaļā, kur sākot ar 10. Pantu, tā mēs lasam. Virspriesteri un rakstu mācītāji tur stāvēja un neatlaidīgi viņu apsūdzēja. Hērods kopā ar saviem karavīriem izturējās nicinoši pret viņu un ņirgājās. Tad ieģērba viņu krāšņās drānās un aizsūtīja atpakaļ pie Pilāta. Todien Hērods un Pilāts kļuva draugi, kaut gan pirms tam viņi bija naidā viens ar otru. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam svētī mūsu ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt un saņemt no Tevis to, ko Tu mums gribi teikt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums liekas, kas īsti ir dusmas vai niknums? Vai tā ir tāda vienkārši iemācīta uzvedība, kuru mēs varam brīvi izvēlēties izpaust vai apslāpēt? Vai dusmīgums ir tāda vienkārši slikta rakstura iezīme? Kāpēc vispār mēs dusmojamies un kāds ir dusmu mērķis? Ļoti interesanti, ka Bībele attiecas pret dusmām un pret naidu, kā pret ļoti nopietnu problēmu, kā pret kādu objektīvu spēku vai enerģiju, kas rodas cilvēka dvēselē, un tad tik ilgi viņu moca un meklē iespēju realizēties, kamēr beigu beigās tāda izdevība rodas un ilgi aizturētās dusmas beidzot tiek izpaustas. Kā tāds lietus mākonis, kas nespēja mūžīgi lidināties debesīs, tāpat arī dusmas meklē katru piemēroto mērķi, lai varētu pār to izlīt. Un mēs zinām, ka lietus var nolīt stipri vien tālu no jūras, virs kuras mākonis ir radies. Tieši šī parādība, dusmu rašanās, nespēja tikt ar to galā, un rezultātā to pārnešana no sākotnējā avotu uz kādu vietniecisku grēkāzi, šī lieta Bībelē ir plaši atspoguļota. Un mūsu šodienas evaņģēlija tekstā mēs vienkārši tam atrodam iespējams pašu spilgtāko ilustrāciju. Jūdu ķēniņš Hērods un romiešu pārvaldnieks Pilāts, kas, kā mēs lasām, ir bijuši naidīgi viens pret otru, vienā dienā pēkšņi spēj apvienoties kopīgā naidā pret Jēzu. Un rezultātā bijušie ienaidnieki kļūst draugi. Jā, vai ir iespējams vēl skaidrāk parādīt, ka cilvēka naids tiešām bieži vien ir pilnīgi akls, un tam ir vienalga, ko pa īstam iznīcināt. Proti, cilvēku dusmas tik bieži nespēja pašas no sevis norimt. Sadusmot un aizvainot dvēseli meklē iespējas vienalga kam nodarīt sāpes. Ja cilvēks neatrod piemērotu kandidātu ārpus sevis, tad bieži vien dusmas vēršās pašam pret sevi, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Un, piemēram, daudzas mūsu slimības ir ilgstošā izturētu dusmu un spriedzes rezultāts. Un tāpēc, lai tev nevajadzētu saēst pašam sevi, mēs dusmas vēršam pret dažādiem surugātiem, pret jebko, kas vienkārši ir pie rokas, lai izteiktu pēdiņās savas iekrātās emocijas. Kas ir šie izplatītākie surugāti? Nu, protams, pirmajā vietā parasti ir ģimene, tuvākie cilvēki. Tie ļoti bieži dabū izjust mūsu uzkrāto niknumu
negaidītākajos brīžos. Un, protams, lieki piebilst, ka tas spēcīgi bojā mūsu dzīvi, jo nav jau nekā sliktāka par to, kā vienām attiecībām uzkraut kādu pavisam citu attiecību radītās problēmas. Jo šāds surogāts neko nerisina pie tās pamatproblēmas, kas tur mūs uztrauc. Un līdz ar to tas ir pilnīgi veltīgs upuris, kura vienīgais rezultāts ir tāds, ka nu mums ir divas problēmas. Tā, kas radīja dusmas, un tagad mums ir vēl otra problēma. Tas viss, ko mēs ar savām dusmām esam nodarījuši tiem, kurus mēs mīlam vai kuri mīl mūs. Un savukārt otrs ļoti izplatīts dusmu surogāta piemērs ir dažādi sabiedriski procesi. Redzamas personas, valdība, politiķi kopumā. Arī tas ir labs mērķis, ko var no sirds kritizēt un vainot pie visa iespējamā. Gan pie tā, kas tiešām, neapšaubām, tiek darīts arī aplam, gan arī pie tā, ko mēs paši vienkārši neesam varējuši savā dzīvē sasniegt savu problēmu un ierobežojumu dēļ. Un šīs dusmas, ka mums mūsu dzīve neizdodas, tās ir tik ērti vērst pret kādu citu. Viņi ir vainīgi, ka man tā nesanāk. Bet arī šim surogātam ir bēdīgas sekas, jo atrasties tādā amatā vai vietā, kur citi cilvēki tevi nemitīgi pazemo un mēģina pār tevi izgāzt savas dusmas, ir ļoti nepatīkami. Neviens normāls cilvēks kādā brīdī to vairs nevēlas. Nu, kāpēc, lai viņš ļautu sevi ilgstoši apmētāt ar dubļiem? Un tad bieži vien noteiktos amatos un pozīcijās tiešām ar laiku nonāk tādi cilvēki, kuriem tur nevajadzētu būt. Proti, tie, kuriem tiešām ir vienalga, ko tie citi domā un jūt. Un tā izveidojas apburtais loks, ka mūsu kritikai vajadzēja it kā kaut ko uzlabot, bet faktiski mēs vienkārši iznīcinām tieši to, ko kritizējam, un lietas paliek aizvien sliktākas. Jā, Bībele saka, grēkāži mēdz būt daudz un dažādi, un tad, kad mēs pie viņiem ķeramies, efekts gandrīz vienmēr ir slikts. Varbūt jūs jautāsiet, kā var atšķirt, kad ir kritika vietā un kad notiek vienkārši dusmu izlādēšana. Dažkārt to ir tiešām grūti nodalīt, bet viens galvenais kritērijs tomēr ir diezgan skaidrs. Jautājums vienmēr ir par mūsu rīcību pēc tam, kad mēs esam savas domas izteikuši. Ja mēs izpaužam savu sašutumu, tiesājam, kritizējam, un rezultātā pilnīgi nekas nemainās mūsu reālajā dzīvē un darbībā, tad tā ir droša pazīme, ka tā ir bijusi tikai un vienīgi izlāde. Var jau būt, ka nepieciešama. Un tomēr tikai izlāde, jo aizturētas enerģijas izlāde ir raksturīga tieši ar to, ka tad, kad tā ir notikusi, tad jau spēku un enerģijas rīcībai un darbībai vairs nepaliek pāri. Uzplaiksnīs zibens, nogranda pērkons un viss. Tā lādiņu starpības potenciāls ir aizplūda zemē, un neko liederīgu tā arī nav paveicis. Viss ir izrēģēts un atgriezies nulles punktā. Un no šāda viedokļa, starp citu, ir vērts pārskatīt daudzas mūsu sarunas un strīdus, jo bieži vien tie nav vērsti ne uz kādu risinājumu, bet kalpo tikai kā tāds dūmu aizsaks, lai varētu novēst uzmanību no mūsu problēmām un mūsu atbildībām, runājot un domājot par kaut ko citu, ko mēs visbiežāk nemaz nevaram ietekmēt. Un vēlreiz šis stāsts par Jēzu, Hērodu un Pilātu, manuprāt, ir evaņģēlija odziņa par šo tēmu. Hērods un Pilāts bija naidā, saka evaņģēlijas, un tas ir saprotami, jo Romas un vietējā jūdu vara nevar un nespēja sadarboties. Abas jūtas, kā mēs moderni sacītu, frustrētas. Viena par to, ka tai nākas pakļauties okupantiem, otra jūtas nemierā ar to, ka tie sasodītie jūdi negrib pakļauties un novērtēt Romas labumus. Tur ir daudz iemeslu naidam, dusmām. Un tad kādā brīdī Jēzus,
šis ļoti savādējs sludinātājs. Tas kļūst par ļoti ērtu mērķi. Un mēs lasām, ka beigu beigās viņu par grēkāzi padara pilnīgi visi. Gan virspriesteri, gan rakstumācītāji, gan jūdi, gan romieši. Pēkšņi viņus visiem ir bezgala bīstams, bezgala vainīgs. Un nevienu jau neinteresē taisnīga tiesa. Mēs lasām, ka Hērods nevis spriež tiesu, bet ar saviem karavīriem vienkārši uzrīko ņirgāšanos un izsmieklu pilnu teātri, apvelkot Jēzuma spilgtu tērpu, kā izsmieklu par pretenzijām būt ķēniņam. Un šādu apsmietu un kariķētu, tad viņš Jēzu nosūta atpakaļ pie Pilāta. Un skat, viņam šī spēlīte, šī iespēja paņirgāties par vienu jūdu, iepatīkas. Pilāts spēlē līdzi, un viņi kļūs draugi. Svarīgi pamanīt, ka šeit jau naids nekur nepazūd, bet maina savu virzienu. No tādas savstarpēja naida tas kļūst par kopīgu naidu un kopīgu agresiju pret nesaprotamo savādo Jēzu. Katrā sabiedrībā ik pa brīdim rodas kādi mērķi, pret kuriem un ar kuriem mēs varam tā īpaši enerģiski un īpaši nikni cīnīties. Un kamēr mēs karojam ar šiem sliktajiem vai kādām bīstamām parādībām, mūsu sīkās problēmas, starp citu tās, kas reāli maitā mūsu dzīve, mūsu sīkās problēmas veiksmīgi paliek ēnā. Bet tieši tas ir ļaunuma patiesais ierocis. Tas vienmēr novirza mūs no būtiskā, no mūsu pašu grēka vai atbildības. Pretī kādam abstraktam ļaunumam, ar ko mēs tad visi kopā cīnamies. Un tā mēs cīnamies ar to, ko mēs praktiski nevaram ietekmēt. Un mēs atstājam novārtā tieši tās lietas, kuras mēs varētu mainīt. Un tas ir briesmīgs apmāns. Jā, tātad visi evaņģēlīji mums liecina par to, kā darbojas cilvēka sirds. Lai tev nevajadzētu ar savām dusmām tikt galā pašam, tās tiek uzkrautas citiem, jo vieglāk tās ir izlādēt, nekā uzvarēt un atrisināt. Bet jā, starp citu, kā tad mums vajadzētu ar šīm dusmām rīkoties? Ja izgāst naidu un aizvainojumu pār citiem, kas ir savādāk nekā mēs, nozīmē vien radīt nevainīgus upurus, lai tā būtu, bet kas tad ir nosacīti pareizais scenārijs? Un šai sakarā Jēzus mums iemāca dažas ļoti skaidras lietas un konkrētas lietas. Tā pirmā un galvenā lieta, kas izriet no viņa kalnas prediķa, ir tāds izteikti negatīvs vērtējums jebkurām dusmām un niknuma izpausmēm. Jēzus izpratnē tā ir pirmā lieta – saprast, ka dusmas un niknums nemaz nenes to labumu, ko mēs no tā gaidam. Un tieši tāpēc to nevajadzētu vērtēt pārlieku pozitīvi. Diemžēl daudziem cilvēkiem tas neliekas pašsaprotam. Piesaucot Bībeles un citus piemērus, cilvēki visai bieži mēdz attaisnot savas dusmas, uzskatīt, ka dusmas jau patiesībā ir pamatotas, vēlamas, daudzos gadījumos pat varbūt vajadzīga lieta. Un tāpēc mums ir skaidri jādzied, ka Jēzus kalnas prediķī saka ļoti nopietnus vārdus. Viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, tev nebūs nokaut. Un kas nokauj, tas ir sodāms tiesā. Bet es jums saku, tas, kas uz savu brāli dusmo, tas ir sodāms tiesā. Un tie ir ļoti nopietni vārdi. Tas nozīmē to, ka dusmas tiek atzītas par milzīgu problēmu Dieva priekšā. Ja tam Jēzus pat neiedziļinās tajā, vai tas brālis, uz ko tu dusmo, ir reāli tev kaut ko sliktu izdarījis vai nav. Neatkarīgi no apstākļiem, dusmoties uz savu brāli ir pielīdzināms slepkavībai, melošanai, zādzībai un visām citām nopietnajām lietām, par ko tev būtu jāstājas Dieva un cilvēku tiesas priekšā.
Ar šiem vārdiem Jēzus negrib mūs iedzīt izmisumā, kad mēs saprotam, ka mēs jau ik pa brīdim dusmojamies. Bet viņš grib iedot mums vienu svarīgu instrumentu mūsu izaugsmē. Viņš saka, ja tu vispār gribi kaut ko darīt lietas labā, tev jāsāk ar to, ka tu pareizi novērtē to, kas te notiek. Jā, dusmas ir objektīva parādība, tā ir automātiska reakcija tevī, bet tev nevajag iedomāties, ka tas ir kaut kas pozitīvs, jo, ja tu to sāksi domāt, ka tev ir tiešām pamats dusmoties un tas ir pareizi, ka tu to dari, tad jau līdz nejaukiem vārdiem un vēlāk arī darbiem ir tikai vairs daži īsi soļi. Senie baznīcas tēvi sacīja vēl skarbāk, viņi teica, dusmas nekad nav svētas. Un ja jūs tomēr gribētu iebilst un, piemēram, piesaukt Dieva dusmas kā piemēru, tad atcerēsimies, ka attiecībā uz Dievu mēs gan lietojam cilvēcīgus apzīmējumus, bet tie vienmēr ir relatīvi un nosacīti. Dieva dusmas nav tas pats, kas mūsu dusmas. Un mūsu dusmas nav Dieva dusmas. Jā, Bībele saka, Dievs stāv pretī tiem, kas dara ļaunu. Bet tās nav dusmas tā, kā mēs to saprotam, ka cilvēks vienā brīdī zaudē veselo saprātu un vienkārši sāk nekontrolēt, runāt un darīt muļķības. Šādā nozīmē Dievs nekad nav nikns, viņš nekad nezaudē pašsavaldīšanos, kā mēs varētu to sacīt. Un ja tomēr jums gribētos atdarināt Dievu kādā īpašībā, tad nesāksim ar dusmām, bet ar viņa lēnprātību, pacietību, piedošanu un mīlestību. Bet tātad pirmā lieta ir, ka tu vispār saproti, tā ir problēma. Un dusmas nav tik daudz tā otra cilvēka problēma, kurš ir it kā viņas izraisījis, bet tā ir tava atbildība, ko tu ar to dari. Bet ko tad iesākt, kā rīkoties ar šo savu dabisko reakciju? Un te atkal ir viena ļoti skaidra atbilde, ko mēs mācamies. Šī cīņa ir pa īstam uzvarama tikai tad, ja tu saproti, izsproti patieso dusmu iemeslu. Jo kā tāda milzīga enerģija, kā šis iekšējais dinamīts dusmas uzsprākst tad un patiesībā tikai tad, kad kaut kādu iemeslu dēļ cilvēks jūtas apdraudēts par sevi vai par savām interesēm. Tā ideja ir tāda, ka tad, kad mani kaut kas biedē, ka lūk manas intereses tiks ignorētas vai ka tūlīt kāds man kaut ko pāri nodarīs un atņems, vai kāds man tagad pazemos, vai es kāda priekšā izrādīšos muļķis. Tad, kad tas mani biedē, tad manī rodas pretreakcija, kuras mēķis ir aizstāvēties, uzbrūkot pirmajā. Niknuma mērķis ir nobiedēt to otru. Vēl vairāk kā es pats esmu nobijies. Ar savu skaļo balsi, ar savu dusmīgo izskatu, biedējošo darbību, parādīt, ka joki mazi. Un varbūt tas mans pretinieks tad nobīsies un atkāpsies. Kad, piemēram, kaķis pārbīstas, viņš instinktīvi uzmet kūkumu, viņa spalvas atceļ stāvus, viņš sāk šņākt. Viņš izskatās briesmīgs, biedējošs. Viņš mēģina būt bīstams. Jo tad pastāv cerība, ka tas uzbrucējs varbūt pats nobīsies un atkāpsies. Un šeit jūs arī redzat atšķirību starp normālu reakciju un šīm Jēzus kritizētajām dusmām un naidu. Jo aizstāvēt savas intereses jau ir pilnīgi normāli un nepieciešami. Bet censties iebiedēt, draudēt, ārdīties un citādi izpaust niknumu, tas lielākajā daļā gadījuma jau nekādu rezultātu nenes. Vien apliecina mūsu bailes un bezspēcību. Un, kas ir interesanti, ja mums tas izdodas, ja mums tiešām izdodas otru nobiedēt un iedzīt stūrī, tad savukārt viņš ir nobijies un ir viens solis līdz tam, kā arī viņš kļūst dusmīgs uz mums. Tāpēc tas otrais solis ir savas dusmas pamanīt un vienmēr atgādināt sev, ka īstais jautājums nav par dusmām.
Bet īstais jautājums ir par visa pamatā esošajām bailēm. Tad, kad tev kaut kas ļoti nepatīk, tu sajūti riebumu, niknumu, tad uzdod sev jautājumu, no kā tad? Tā īsti vai par ko? Tu šajā brīdī baidies. Tik ļoti baidies, ka kļūsti agresīvs un dīvains. To mēs varētu atkārtot gluži kā skaitāmo pantiņu. Nav dusmu bez bailēm, nav niknuma bez apdraudējuma, nav naida bez trauksmes un nedrošības sajūtas. Kad ir redzami dūmi, kaut kur ir arī uguns. Un tā ir tā lieta, dusmas nav cēlonis, dusmas vienmēr ir sekas, reakcija uz bailēm un trauksmu. Kāpēc to ir tik svarīgi atšķirt? Tāpēc, ka lielākajā daļā gadījumu mūsu centieni tikt galā ar dusmām ir ļoti neveiksmīgi tieši tāpēc, ka mēs cīnamies ar sekām nevis cēloņiem. Mēs mēģinam sevi nomierināt, kaut gan patiesībā mēs esam nobijušies. Un mums būtu vajadzīgs iedrošinājums. Bet tad, kad lietas tiek nosauktas īstajos vārdos, tas pats par sevi jau sniedz lielu atvieglojumu, jo patiesība vienmēr ir dziedinoša pati par sevi. Bet pats galvenais, mēs pirmo reizi varam savu prātu, savu reālo apziņu pielietot, lai novērtētu situāciju un saprastu, kādi tad būtu tie labākie scenāriji, kā rīkoties. Jo, ja mēs ļaujamies dusmām, mēs situāciju risinam automātiskā, ja gribat instinktīvā vai pat dzīvnieciskā veidā. Kā kaķēni, kas instinktīvi šņācam uz biedējošo ēnu, kas pārslīd pāri sienai. Instinktīvas reakcijas ir spēcīgas, bet nevienmēr tās ir labākās. Pajautājot sev, no kā es šobrīd baidos, mēs nonākam pie skaidrības par notiekošā cēloņiem un iespējas konstruktīvi darboties lietas labā. Nevis darīt kaut ko nebūt, bet darīt to, kas tiešām palīdz risināt īsto jautājumu. Kādas ir mūsu tipiskākās bailes? Bailes pazaudēt autoritāti otra acīs. Ja es pieļaušu, ka tas cilvēks man neklausa, kas tad notiks nākamreiz? Bailes atzīt, ka es esmu kļūdījies. Un es niknojos, ja kādam izdodas pierādīt, ka man nav taisnība. Bailes no ievainojuma, zaudējuma. Šis, starp citu, ir viens paradoksāls iemesls, kādēļ vecāki kādreiz sakliedz uz bērnu, kurš ir nokritis un sasities. Viņi dusmojas, tāpēc, ka ir nobijušies, ka ar viņu varētu notikt vēl kaut kas ļaunāks, ja viņš būs tik neuzmanīgs. Un paradoksālā kārtā viņi ir nikni. Bailes par problēmām, ar kurām mēs netiksim galā. Bailes izgāsties. Kādas tik nav mūsu bailes? Bet tad, kad mēs tās pamanam, sāk veidoties kopaini, kas patiesībā notiek. Hērods baidījās, ka romieši viņam atņems varu, šādu visādu īpatņu, kā Jēzus dēļ, ko tie staigā un te sludina par Dievu valstību, ka nesanāk problēmas. Pilāts savukārt baidījās, ka šie jūdi, ko viņš nekad nebija varējis saprast, paliks pilnīgi nekontrolējami, ja viņi nedabūs to, ko viņi grib. Un reizē viņam riebās darīt to, ko citi grib. Priesteri, rakstu mācītāji baidījās, ka Jēzus aizraus ar savu sludināšanu un atņems viņiem sekotājus. Un tā visiem ir iemesls būt nikniem. Vajadzētu kaut ko darīt, kā dusmas. Un tad ir risinājums. Nogalināsim, klieksim sit viņu krustā, apklusināsim. Un šī enerģija, kas būtu bijusi jāpielieto, lai risinātu savas problēmas, tiek vienkārši izrēģēta agresijas veidā, un, kā jūs zināt, rezultāts ir pilnīgi pretējs tam, ko viņi gaidīja. Protams, uz brīdi tas it kā nomierina un apvieno, vai ne? Tvaiks ir nolaists, iestājas pagurums, ko mēs tad citu bieži jaucam ar mieru, bet tas ir līdz nākamajam ciklam, kad viss sāks no jauna. Un tāpēc dusmas mums būtu jāpadara par tādu kā sarkano kartīti priekš mums pašiem.
Tad, kad mēs jūtam, ka mēs esam uz kaut ko nikni, dusmojamies. Mums būtu tūdaļ sev ļoti skaidri jāpasaka stop. Jēzus saka, šī ir ilūzija. Dusmas nav labas, ar to es neko nepanākšu. Ko man darīt? Man jāsaprot, kāds ir cēlonis. No kā es baidos? Un varbūt man nemaz nav tik liels pamats baidīties. Bet ja ir, tad ko es varu darīt, lai nosargātu to, kas man ir svarīgs? Jā, Jēzus mums iemācīja nedusmoties uz grēku vai uz grēciniekiem, bet dusmu vietā meklēt ceļus, kā viņus izglābt. Un šādai būtu jābūt mūsu attieksmei pret jebkuru problemātisko jautājumu mūsu dzīvē, kas mūsos izraisa bailes un pēc tam arī dusmas. Āmen.